Mūsdienu laikmetā, kad tehnoloģijas ir kļuvušas par nozīmīgu instrumentu arī uzņēmēju ikdienā, vispārīgās datu aizsardzības regulas uzdevums ir sargāt pamatvērtības, nodrošinot personas tiesības uz datu aizsardzību. Datu valsts inspekcija šodien atklās kampaņu Dati ir vērtība, sargā tos. Tādēļ uz sarunu šorīt mums pievienojas Datu valsts inspekcijas direktore Jekaterina Macuka. Labrīt. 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 Jā, nu es saprotu, ka kampaņas pamata ideja ir aicināt tieši uzņēmējus izturēties atbildīgi pret datiem, ko tie prasa klientiem un apstrādā. Un tad jau ir divas puses, faktiski ir iedzīvotāji informētība par šo, ko nozīmē datu aizsardzību, un tad ir tiešām tie komersantu goda prāts apstrādājot datus. Ja uzliekam šīs abas puses uz svaru kausiem, kāda aina iezīmējas? Pēc būtības pirms 5 gadiem sāka tiek piemērot datu regula, kā mēs jūtam. Šogad mums ir tāda maza jubilēja, un tajā brīdī, kad datu regula stāja spēka, visi par to runāja, arī komersanti bija ļoti uzmanīgi, bet 5 gadu garumā uzrodas arī citas darbības, mums dažreiz ir citas prioritātes un kaut kas aizmirstās. Tāpēc arī šogad mēs nolēmām, ka ir svarīgi atkal vērst uzmanību komersantam par datu vērtību nozīmīgumu, jo mēs ikdienā esam reāli cilvēki un mēs sevi sargājam. Mēs neejam pāri sarkanai gaismai, mēs nezinu, aiztaisam ciet durvis mūsu dzīvoklim un tā kā mēģinam nesalaust savu nekāju ar roku. Digitālā pasaulē mūsu personas dati esam mēs. Mūsu vārds, uzvārds, e-pasts, telefons, IP adrese, viss kas to, ko mēs dodam uzņēmējiem. Un tāpēc ir svarīgi, lai mēs būtu droši gan reālajā pasaulē, gan tajā digitālajā pasaulē. Un te uzņēmējiem arī ir liela loma, jo dažreiz uzņēmēji vēlas kaut ko vairāk nekā viņam vajag, dažreiz viņi kaut ko dara pēc pieraduma, jo mēs tā vienmēr esam darījuši, mēs vienmēr prasījam, piemēram, personas kodu, bet tajā brīdī, kad tu prasi, vai tiešām tev to vajag, nu īsti man viņu nevajag. Tāpēc tā doma mūsu arī sociālajai kampaņai tiešām vērst uzņēmēju uzmanību par to, kā te ir personas datu aizsardzība, jums par to ir jārūpējas, jums ir jāuzņemas atbildība tajā brīdī, kad jūs paņēmat no tā cilvēka viņu datus. Un tajā pat laikā nu, ne tikai norādīt, ka tas ir svarīgi, bet arī parādīt, kā tas ir jādara. Tāpēc arī kampaņas laikā mums būs semināri, kur mēs mācīsim un ļausim tīri praktiski katram uzņēmējam izstrādāt savu privātumu politiku, palīdzēsim gan ar padomu, gan ar konsultācijām. Jā, cik dažādām faktiski tām praksēm ir jābūt, jo jūsu minētājs jau piemērs par personas kodu, es domāju, tas ir tāds visspilgtāk droši vien arī no tās 5 gadu senās vēstures iespiedies visiem atmiņā, un tad es zinu, tiešām sākās tās laiks, kad cilvēki teica, kāpēc jums vajag manu personas kodu, un tā bija tā kā lieta, ko visi sāka ļoti sargāt. Kādas ir vēl varbūt tās atšķirības, nezinu, jo kādam iespējams tiešām to personas kodu vajag, jā? Kā cilvēkam saprast, ko dot, ko nedot, kurā gadījumā dot, kurā nedot? Pēc būtības viss ir atkarīgs arī no tāda pakalpojuma, ko mēs saņēmam, un komersantam ir pilnīgas tiesības prasīt no cilvēka tos datus, kuriem viņam vajag, lai nodrošinātu pakalpojumu. Piemēram, ja jūs pasūtat internetā kādu preci un vēlaties, lai komersants jums viņu piegādā uz mājām, protams, jums ir jāsniedz viņam adrese, citādāk viņš nevar piegādāt jums preci. Bet tajā pat laikā, kad jūs pasakat, es izņemšu preci pats jūsu internetu veikalā, tad jautājums, kāpēc uzņēmējiem ir jāzina jūsu dzīvesvietas adrese, jūs atbrauksiet, samaksāsiet un izņemsiet to preci. Tāpēc šajā gadījumā ir svarīgi saprast, vai tiešām mums tie dati ir vajadzīgi, jo dažreiz arī personas kods ir vajadzīgs. Ja cilvēks vēlas speciālo rēķinu vai pavadzīmi, tad ministru kabineta noteikumi arī mums pasaka, ka vajag arī personas kodu. Bet tajā pat laikā, ja es vienkārši pērku biļetes uz pasākumu, man nevajag to personas kodu, jo pēc tam uzņēmējiem arī nav nepieciešams to izmantot tālāk. Jūs minējāt, ka kampaņas laikā palīdzēsiet izstrādāt uzņēmējiem privātuma politiku. Kā vispār uzņēmēja darbības vidē ir ar šī privātuma politika, ar to, kas pat labi ir redzams no jūsu nozars puses? Nu, ir ļoti dažādi. Ir uzņēmēji, protams, arī ir lielākie uzņēmumi, kuriem ir lielāki resursi, viņi ieguld vairāk, un viņiem arī privātuma politikas daudz pareizāk un sakārtotākas. Tajā brīdī, kad mēs runājam par maziem vidējiem uzņēmumiem, bieži vien ir tendence, man izstrādāja, tad es paņēmu viens no otram, mēs paņēmām tas politikas, un mēs pat nepaskatāmies, ka mums, piemēram, daži punkti, mēs to nedaram, vai viņi mums nav aktuāli. Es paņēmu no kaimiņa, vai es paņēmu no kāda, nu, varbūt arī netik godprātīga jurista to privātumu politiku, un es neaizdomāju. Es dažreiz uzņēmējiem ir arī tā, ka mums viņu vajag, mēs viņu ieliksim, bet mēs nedomājam, ka tas ir tik svarīgi. Un kampaņas laikā mēs arī gribam pievērst uzmanību, ka tas ir svarīgi. Ir svarīgi padomāt,
ko jūs darat ar to cilvēku datiem, kāpēc viņi jums ir vajadzīgi, vai tiešām jums visi viņi ir vajadzīgi. Ir kāda kopēja statistika par to, cik daudz gadījumu vispār ir fiksēti no uzņēmēja puses datu aizsardzībā? Jūs domājat pārkāpumu? Jā, pārkāpumu. Pēc būtības mēs pagājušajā gadā kā inspekcija veicam gandrīz vai 900 pārbaudes un 230 gadījumos mēs konstatējam arī neatbilstības no šīm pārbaudēm, kur mēs arī sniedzam uzņēmējiem tādus konsultēvis pirms principa ietvarus brīdinājums, rīkojums, kaut ko mainīt un pārveidot. Mums bija arī administratīvie sodi bija mazāki, tie kopumā bija 15 gabali, kad mēs uzliekam arī uzņēmējiem administratīvas sodus, jo sapratam, ka tikai ar brīdinājumu vai rīkojumiem te vairāk nevar līdzēt, ir nepieciešams arī sodīt. Kāds ir šī administratīvā soda apmērs? Tie administratīvi sodi ir dažādi. Vismazākais mums bija 200 eiro, vislielākais 1,200 tūkstoši. Iespējams, bet no, ja ir tāds, teiksim, brīdinājums vai rekomendācija no inspekcijas puses, tad ko rāda, sacik, nu ņem vērā to vai tomēr tur tajā brīdī, kad inspekcija jau raksta brīdinājumu vai rīkojumu, uzņēmēji ņem vērā, protams, jo uzņēmēji arī saprot, ja viņi neņems vērā rīkojumu vai brīdinājumu, viņiem var nākstiet arī sodīt, un datu regula paredz sodu apmēru atkarībā no uzņēmuma apgrozījuma. Līdz ar to, jo lielāks jūs esat uzņēmums, jo lielāko sodu jūs saņemsiet. Kas arī no vienas puses, ar ko mēs gribam arī ar kampaņu panākt, lai uzņēmēji sāktu domāt par personas datu aizsardzību nevis tad, kad datu valsts inspekcija uzsāk pārbaudi, bet jau pirms tam. Bet droši vien bieži arī tie gadījumi ir, kad patiesībā jau tiem uzņēmējiem, ka jūs sakat, viņiem it kā nav tiesības prasīt, un patiesībā droši vien viņiem arī nemaz nevajag šos datus. Tas iespējams ir ieraduma pēc vai kaut kā tā, tā kā viņi vienkārši riskē ar sodu, kaut patiesībā viņi šo informāciju nemaz neizmantos, kaut, nu, lai arī cilvēks varbūt viņiem par to sniegtu. Jā, pēc būtības tas tā arī ir. Daudzos gadījumos daži uzņēmēji viņi dara to pēc ieraduma. Tajā brīdī, kad mēs sākam pārbaudu un prasam, kāpēc jums to vajag, viņi saka, nu, īstenībā man to nevajag, visu izdēsīšu un viss ir kārtībā, bet pirms tam viņš pats nav padomājis vai nav pārskatījis savas procesus un procedūras. Un tad noslēdzot mūsu sarunu, būtiskākie punkti gan uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem, kas tad ir jāatceras par datu aizsardzību? Pēc būtības pirmam kārtam ir jāatceras, ka datu aizsardzība tas ir svarīgi. Neskatoties uz to, ka mums liekas, ka kas jau kaiš man, ja kāds zinās manu personas kodu un man nav ko slēpt. Jebkurā gadījumā tas ir svarīgi, tā ir daļa no mums, mums par to ir jādomā kā iedzīvotājiem, kā pašiem datu subjektiem. Attiecīgi arī uzņēmējiem jāciena mūsu dati, jāciena mūs un jāprasa no mums tikai tas, kas viņiem ir nepieciešams. Un trešais ir galvenais arī būt caurspidīgiem, būt atklātiem pret saviem klientiem un skaidrot, kāpēc. Bieži vien cilvēku arī neizpratna rodas no tā, ka uzņēmējs pats nevar izskaidrot, kāpēc viņam vajag datus. Un tajā brīdī, kad uzņēmējs savā privātuma politika atklāti ir uzrakstījis, kāpēc un ko es darīšu ar tiem datiem, arī klients ir daudz apmierinātāks un gan atnāks pie tā uzņēmēja vēl vienu reizi un atnesis tam uzņēmējam peļņu. Bet ir arī tādi gadījumi, ka tiešām šos iegūtos datus, nu kaut kā var redzēt, ka ļaunprātīgi izmanto vai kaut kādiem citiem mērķiem izmanto šie tie uzņēmumi. Jā, protams. Pēc būtības daudz, kur ir nu, tās viens no populārākiem, izmantot arī tiešo mārketingu vai analizēt cilvēka uzvedību internetu bez īsti viņa piekrišanas. Jo pēc būtības no regulas viedokļa jums ir jāsaņem cilvēka atklāt piekrišanu, ja es gribu personalizēt piedāvājumus, ja es gribu komerc piedāvājumus, es varu tam piekrist un tad es varu viņu saņemt. Bieži vien uzņēmēji vai nu jau atķeksē, kad cilvēks visam ir piekritis, vai nu sāk sūtīt tos paziņojumus vai reklāmas paziņojumus bez cilvēka piekrišanas. Un tas arī īstenībā ir tas, kas daudz vairāk aizskar cilvēku, kur arī rodas cilvēka neusticēšanas komersantam, jo daudz vieglāk arī būt atklātam un pateikt, jā, tu vari brīvi izvēlēties, un tajā brīdī, kad cilvēkam ir tā brīva izvēle, bieži vien cilvēks arī izvēlēsies tos personalizētus pakalpojumus, bet tad viņš pats izdarīs to izvēli, un viņš sapratīs, ka komersants viņu cienā. Nu, ko datu aizsardzība ir svarīga, kā jūs teicāt, un tā ir mūsu ikdiena arī, un cerams, ka ar kampaņu arī šos jautājumus un šo problēmu jautājumus noteikti izdosies arī aktualizēt un skaidrot gan uzņēmējiem, gan arī iedzīvotājiem. Paldies, lai veiksmīgi kampaņu. Datu valsts inspekcijas direktore Jekaterina Macuka šorīt pie mums.